Brīvdienās laiks Latvijā bija saulains un silts, taču sausums kļūst par arvien lielāku problēmu. Kādu laika apstākļu tad gaidām šonedēļ? To plašāk tūlīt pat uzzināsim no kolēģa Toma Briča. Labrīt! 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 Mēs jau šī rīta gaitā nedaudz runājām, bet tiem skatītājiem, kas varbūt nu pat arī pieslēdzas, nu kā tad ir ar cerībām uz lietu smākoņiem, cik tādu būs, vai būs un kad tik plaši? Ilgtermiņā runājot, lielu cerību vispār nav. Tiešām šķiet, ka priekšā ir vairāku nedēļu sausuma periods, bet tuvākajās dienās arī šodien laiks būs vasarīgi silts un pēcpusdienās veidosies tādi, nu kā jau vasarā, lieli gubmākoņi, no kuriem daži atnesīs tādu lokālu 5 minūšu lietus gāzienu, varbūt kaut kur ar pērkonu negaisu, bet tas nokrišņu daudzums nebūs liels, ko tas atnes. Un tāds slapjums un veldzīti dažviet trāpīs, bet arī tas, ka tie aptur ļoti nelielu teritoriju. Nu, es esmu šādās situācijās paskatījies, parēķinājis, cik plaši ir tie apvidi, ko šādi lokāli negaisi aptver. Bieži vien tas ir procents no valsts. Tā kā tie, kam trāpīs, var justies ļoti laimīgi, jo lielākajai daļai netrāpīs. Un nedēļas nogalē, kad pie mums ieradīsies viens ciklons, kas padarīs laiciņu mazlietiņu vēsāku, tradicionāli cikloni nāk ar nokrišņiem, bet šoreiz arī izskatās, ka tur būs pavisam maz burtiski tāda smidzināšana pārskries pāri Latvijai un atkal sekos savs laika periods. Tā kā šobrīd spēkā ir brīdinājums par paaugstināt ugunsbīstamību mežos. Tas gan ir zemākā līmeņa, dzeltenais, bet domāju, ka drīz jau nāksies celt uz oranžo un varbūt pat situācija vēl dramatiskāk kļūs. Tik agri, ja sausums sāks, tas neko labu par vasaru neliecina. Jācer, ka būs kāda lietaināka periodi. Jā, tu teici, laiciņš kļūst mazliet vēsāks. Cik vēsāks un arī uz cik ilgu palikšanu, respektīvi? Nu, tagad mēs jau esam diezgan ar tādu karstumu ieskrējušies vasarā. Ko nu, rāda turpmākās nedēļas? Nepārspīlē. 20 grādi tomēr tikai. Tu ir rītī karsts vakar. Saulē sežot droši vien un saulē nevajadzētu sēdēt, jo tā kā Gusts teica, mēs esam netālu no salgriežiem un šobrīd ultravioletais starojums ir augsts. No 11. rītā līdz aptuveni 3. pēcpusdienā tas nav laiks, lai sauļotos, tas ir laiks, lai apdegtu, tāpēc tad noteikti nevajadzētu atrasties ilgstoši tiešos saules staros. Bet par temperatūru runājot, līdz 4. šāds vasarīgs laiks turpināsies, pēcpusdienās pārsvarā 19-24 grādi, dažās vietās Kurzemē, Zemgalē pat 25-26 grādi. Tas tiešām jau, Karīna, ir karsts. Jā. Naktis ap 8-13 grādiem, bet piektdien iegriezīsies stipras brāzmaiņas ziemeļrietumu vēju. Piekrastē pat varētu būt ap 20 metriem sekundē un loģiski ziemeļrietumu vēju. Tas ienesīs vēsāku gaisu. Nu, un piektdien jau izskatās, ka tie būs 15-17 grādi lielākajā valsts daļā. Varbūt vēl austrumos ap 20 grādiem saglabāsies sestdien līdzīgi. Un tad no svētdienas atkal temperatūra pakāpeniski sāks paaugstināties, bet bīstamā vēsts ir, ka salnas var parādīties. Šī brīža prognozes rāda, ka naktī uz svētdienu temperatūra būs ap +1, +6 grādiem un zāles augstumā kaut kur neliela salna varētu būt, bet pēc tam temperatūra atkal kāps uz augšu. Un līdz ko laiks ir sauss, mierīgs, saulains, jāsaka, ka ir tāds mierīgāks periods iestājies, jo nav nekādu tādu neparastu lokālu dabas parādību, par ko es ik pa laikam saņemu no iedzīvotājiem ziņas, bet viena fotogrāfija man tomēr ir. Ano. Pirms dažām dienām Līvā no šis nofotografēts izskatās neparasti, lai gan viss, kas tur ir redzams, pēc būtības ir itin parasts un ierasts. Tas ir halo parādība, kas Latvijā 10 reižu gadā redzam, kad tur labajā pusē ir saule un parasti saules tad abās pusēs, spalvu mākoņos, kur ir sīk ledus kristāliņi, tiek lausta saules gaismu un veidojas tādi parasti varavīkšņaini loki vai šādi gaismas pleķi, ko sauc par mājasaulēm folklorā. Kūlas dekšana. Jā, bet šoreiz tas gadījums mazliet interesantāks, jo spalvu mākoņi, šie ir āķveida spalvu mākoņi, kas nu, rada to ilūziju, ka bezmaz debesis deg. Āķveida spalvu mākoņi Latvijā ļoti parasti, halo, ļoti parasti, bet abi kopā diezgan reti. Un tad sanāk šāda bildi, kas, jāteic, dažiem cilvēkiem radīja mazliet tādu bažīgu sajūtu, kas tad nu, tas debesīs ir, bet nekas draudīgs, nekas bīstams, ierasta optiska parādība, bet ļoti skaista uz saulrietu, laikam piektdien, manuprāt, Līvā nostā tika novērot. Un līdz ko spalvu mākoņi ir debesīs, jārēķinās, ka halo šur tur ik pa laikam parādās, kā jau teicu, pat 10 reižu gadā Latvijā vērojam šī parādība. Par to prognožu
Es jau vārdu varu teikt ticamību, to stabilitāti es jau pārprecizēšu. Tomēr tu saki, ka piektdien iegriezīsies ziemeļrietumu vējš, kļūs vēsāks nedēļas nogalē. Nu, tās tomēr ir tās jau 5, varbūt 6 dienas. Ir mums liela iespēja, ka varbūt viss, nu, vismaz daļa no tā, ko tu stāstīji, ka nav cerību uz lietu pamainās un atnāk gan svētīgs lietus, gan arī nav varbūt tas vēsums. Nu, tā cik respektīvi tas ir jau cirsts. Lietus, nē, tur nē, tiešām smidzeklītes būs neliels un nekā vairāk, bet ir cerības, ka augstums neienāks tik liels kā šobrīd. Prognozes radio tā tendence pēdējās dienās ir tam tai prognozē kļūt mazlietiņ siltākai. Līdz ar to vienīgais, ko mēs varam cerēt, ka salnas nebūs nedēļas nogalē. Tur gan mēs varam cerēt, un ka tā temperatūra būs par dažiem grādiem augstāka, bet tas, ka vēsāks nekā līdz ceturtdienai, pilnīgi noteikti. Paldies. Gatavojamies laistīšanai. Jā. Paldies.